Labrīt un sveicību šajā pirmdienas rītā. Šodien psalms 144. Dāvida psalms. Slavēts lai tas kungs mana klints, kas māca manam rokam cīņas mākslu, un dara manas pirkstus vingrus karam. Mans labdaris un mana stiprā pils, mans patvērums, mans glābējs, mans vairogs, uz ko es paļaujos. Viņš dara manu tautu, manu paklausību. Viņš man pakļāvs arī citas tautas. Ak, kungs, kas ir cilvēks, ka tu viņu piemini? Un cilvēka bērns, ka tu viņu ievēro? Cilvēks ir kā dvašas pūsma, viņa dzīves laiks ir kā ēna, kas ātri pārlaižās pāri. Atver, kungs, savus debesis un nokāp zemē. Aizkar kalnas, lietie kūp. Bet zibēņas un izkliedē manas ienaidnieks, sūt savus bultus un satriec viņus. Izstiep savus rokas no augšas, glāb mani. Izglāb mani no ūdens plūdiem, no svešinieku rokas. Viņa muti runā melus, un viņa labā roka ir vilts roka. Ak, Dievs, es tev dziedāšu jaunu dziesmu. Es tev spēlēšu ar desmit stīgu cītāram. Tev tu, kas ķēniņiem dod uzvaru, tu izglāb savu kalpu Dāvidu no slepkava zobena. Glāb mani, izglāb mani no svešinieku dēlu rokas, kas savu muti runā melus, un kur labā roka ir vilts pilna. Bet dod savukārt, ka mūsu dēli izaug savā jaunībā, kā kupli zaļojoši dēsti mūsu meitas, lai būtu kā izcirts stūra stabi skaisti veidotājas pilu celtnēs. Ka mūsu klēts būtu pilns un izsniegtu pēc tam visādu mantu. Ka mūsu avju ganamie pulki vestos pa tūkstošiem un pa simts tūkstošiem mūsu laidaros. Lai mūsu lielopi vaislojas, lai nenotiek zaudējumu un laupīšanu, un lai nav dzirdam vaidu mūsu ielās. Svētīga tā tauta, kurai tā klājās. Svētīga tā tauta, kam tas kungs ir par Dievu. Atkal varens psalms, ar ko iesākt jaunu nedēļu. Slavēts, lai tas kungs mani klints, kas māca manam rokam cīņas mākslu, un dara manas pirkstus vingrus karam. Visa mūsu dzīve ir cīņa, mēs cīnamies visu laiku, mēs kā Dieva bērni esam arī daļa no Dieva karapulka. Mēs cīnamies pret tumsību, mēs cīnamies pret ļaunumu, mēs cīnamies pret ļaunajiem gariem pasaules telpā. Un tas kungs ir tas, kas māca mums, kā pareizi cīnīties. Mēs cīnamies pretī ar viņa vārdu, mēs cīnamies pretī ar Kristus asinīm. Mans labdars, mans stiprā pils, mans patvērums, mans glābējs, mans vairogs, uz ko es paļaujos. Dievs ir visas tās lietas un tik daudz vairāk. Viņš ir mūsu glābējs, mūsu palīgs, mūsu vairogs, mūsu stiprā pils. Viņš ir tas, kas stiprina mūs, kas palīdz mums. Viņš mūs mīl ar mūžīgu mīlestību. Un tad Dāvids jautā, ak, kungs, kas ir cilvēks, ka tu viņu piemini? Un cilvēka bērns, ka tu viņu ievēro? Man nāk prātā dziesma, kas esmu es, bērns skumjā nevarībā, kas mana gaita, maldi, nīcība. Es tinos Dievs tik tavā žēlistībā un uzticībā. Es tinos Dievs tik tavā žēlistībā. Tā ir tā īstā vieta, kur būt. Izlūksimies tagad viņa svētību pār šo dienu. Dargais un mīļais debes tēvs, paldies par nedēļas nogali, kas tagad pagājis, atkal par nakts mieru, par jaunu dienu. Paldies, kungs, ka tu mūs ievēro. Kaut gan mēs esam mazi un niecīgi, tomēr tavās acīs mēs katrs esam dārgs un mīļš. Tu saredzēji mūsos vērtību, ko mēs nesaredzam. Tu izlēji savu dēlu asins, lai atpirktu mūs no grēku un nāves varas uz visiem laikiem. Paldies par to, paldies par tavu lielo žēlistību un mīlestību, kas ik rīts ir jauna. Mēs šodien, kungs, apstiprinām no jauna, ka mēs paļaujamies uz tevi. Mēs godinām tavu vārdu, mēs lūdzam, kungs, lai tu mūs vadi. Mēs aizlūdzam, kungs, par kādu, kas tevi nepazīst, lai šī būtu tā diena, kas sirds atveras tev. Aizlūdzam par mūsu slimājiem tuvu un tālu, par mūsu mīļājiem tuvu un tālu. Pasargni visu ļaunu, dziedini slimos, stiprini vājos, iepriecini bēdīgos. Dargais un mīļais debes tēvs, tu esi viss, kas mums cilvēkiem ir vajadzīgs.
At ar kādam acis, kas vēl to neredz un nesaprot. Esi žēlīgs. Tev, kungs, mēs nododam šo jauno nedēļu, kas iesākusies, un lūdzam, kungs, lai tu svētī mūsu roku darbu. Paldies, ka tu māci mums, kā dzīvot. Un paldies, ka tu esi dāvājis mums savu svēto garu, kas mūs vada, kas stiprina, kas mūs māc, kas mūs audzina. Tagad mēs nododam visu tev un kopā lūdzam mūsu Tēvs debesīs. Svētīts, lai top tavs vārds, lai nāk tava valstība. Tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien. Piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūsu no ļauna, jo tev ir valstība, spēks un gods, mūžīgi mūžos. Āmen. Tā, mīļie draugi, lai Dieva miers ir jums, lai Dievs svētī, Dievs ir jums, līdz atkal tiksimies, es ceru, ar Dievu palīgu, ka tas būs atkal rītdien.